Pārsegums šeit ir pilnībā beigts. Man pat šķiet, ka es īsti negribu līst pēc tām burciņām pakaļ. Ai. Es aizveru māku par mani. Nāc mēries. Vēl nē. Kā viņš ir izplaties. Labu rīt. Mēs esam atgriezušies laukos, lai turpinātu pagājušajā reizē iesāktos, nepabeigtos darbiņus. Šobrīd mans tas plāns ir parakt tās cereņu saknes laukā, vismaz, ja ne no paša kalniņa, tad pie tās piekalnītes, jo man sāk likties, ka viņi pārāk tālu tie cereņi sāk izplesties. Varbūt kādam ir kāds ieteikums, kā veiksmīgāk likvidēt tās cereņu saknes, kas ir diezgan dziļi tajā kalniņā ieaugušas. Es atradu ķirzekli, bet viņu neķēru vairāk, viņi negribēja ar mani draudzēties. Nezinu, viņi nobijās. Jā, es tieši gribēju teikt, ka tur ir milzīgas dažas smelles. Lieliska rītarosme, bet man šķiet, ka bišķiņ svarīgāk par ceriņu sakņu skaldīšanu ir pirmo krūmeleņu ražiņas degustācija. Milzīga sauja! Mēs to visi pārēdīsimies. Mammai vislielākā jāņem. Kā nekā šodien vārda diena, vai ne? Viņš grib iemācīties slidot! Viņš grib iemācīties slidot! Stop, nekad nekusties. Nē, bet pasties, cik liels. Pasties. Labi. Kaut kad jau viņš nopūst, tas nolāpītais ceriņš, bet ne jau pa gadu vai 5. Drīzāk kādiem 25. Rakti ir forši, bet tā kā Madara izdomāja, sieviņa izdomāja, ka viņa grib pļaut zālīti, es viņai izvilkšu pļaumašīnu, tad viņa varēs mierīgi papļaut, kamēr es kaut ko citu padarīšu. Pagājušajā reizē barot ārā komposta kaudzē nopļauto zālīti no tā lielā komposta maisa. Es viņu diemžēl saplēsu, bet šoreiz ne pārksaidi, bet kaut kāds tāds maiss no depo. Skatīsimies, kā viņš kalpos. Darbiņi plus mīnus sadalīti. Sieviņa pļauj zāli, jaunākā meita laista saules puķes. Tagad man doma tāda, ka varētu bišķiņ likt tiem nabaga ceriņiem mieru. Man jau tās viņu saknes, man liekas, drīz murgos rādīsies. Bet, tas viss ir procesā, tas ir labi, ka tas ir iesākts. Tagad es varētu parādīt, kā tas pagrabs izskatās no iekšpuses. Neesmu es tur bijis, varbūt 2 gadus pat iekšā. Kaut kad mēs no turienes izvācām kaut kādas burciņas, kaut kādas tur lūžņas, bet man šķiet, ka kaut kādiem brīnumiem tur vēl bija jāpaliek. Varbūt kādus gurķīšus atradīsim vai kādu ievārījumu.
Bet, lai iekļūtu pagrabā, šķiet, ka vajadzīgs ir trimers un arī nedaudz lāpsta. Jā, es pateikšu vienu lietu, kas man diezgan tikko apbēdināja. Izskatās, ka pagrabs nesagaidīja jumta remontu laicīgi. Jā, es jau biju izdomājis mazo plānu, ka es izdomāšu par ūdeni pa ziemu konstrukciju jumtam. Un pavasarī tad jau viņu taisītu, smuku visu. Bet pārsegums šeit ir pilnībā beigts. Man pat šķiet, ka es īsti negribu līst pēc tām burciņām pakaļ. Ai. Nu īstenībā tas jau bija paredzams. Es vienkārši varbūt negribēju domāt par to skarbo patieso realitāti, kas man tur varētu sagaidīt ar to pagrabu, jo, tā teikt, apsaimniekojis viņu neviens nav pēdējos, 20 plus iespējams gadus. Tā kā, bet labi, man tāpat tās burciņas jāizvāc laukā, lai viņas, ja tur viņš iebrūk, lai viņas tur nepaliek zem zemes uz mūžīgiem laikiem. Burciņas ir forši, bet ir arī tās neizturējušās, saplīsušās burciņas. Tās tagad arī izlasīšu no turienes. Augšējās durpinās, tur ir kāds tiks pants. Es domāju, ka tagad nē. Bet varbūt arī ir. Jā, caurs jumts. Tā, tagad laikam, kas man nāk prātā, tāda doma, paņemšu ķerru, šo labo produkciju aizdīšu līdz kompostu kaudzei, atdarīšu visus vāciņus, visu labo mantu izliešu tajā kompostu kaudzē, tajā vienā malējā, kas ir tukšāka. Un tad to labo visu mantu ar svaigi ļautu zāli apsekšu, apklāšu, jā, lai viņš tad tur pārstrādājās. Citu variantu man īsti nav, kur viņu likt. Nelaidīs jau tādu mantu vējā, vai ne? Tā kā savukārt šos te visus saplīsušos stikliņus no burciņām, pudelēm, man liekas, ka es aizvadīšu līdz tuvākajam ciemam uz to stikla miskasti. Jā. Un arī tukšās burciņas turpat.
Kāds smaržīgi. Yes. Nu tā. Būs jātaisa vaļā šī labumiņa. Bet šim darbiņam izmantošu lūk šīs plakanas naigles. Uzrakstiet komentāros, ko jūs darītu manā vietā ar šīm burciņām. Gan jau kāds vienkārši aizvest uz mežu. Neatbalstītu šādu rīcību. O jā, šis lūk ir mans favorīts. Nu tiešām izstāsta pēc jāņodziņām. Par ko man bail, ka varētu tā burciņa izšķīst skrūvējot. Tas nebūtu forši. O. Vismaz nesmird toksiski. Gurķi vēl izskatās pēc gurķīšiem. O, jā. Labumiņš. Laikam bija zemenītes. Arī zemenītes. Elle un Indi. Nu tik netīras burciņas man roka neceļās izmest. Laikam bišķiņu apskalošu. Nu šis taču ir caurais slainis.
Vecajā vietā vairs stiklu nevar nodot, bet vietējais čalis pateica, kur var. Labi, bišķiņ jāpabrauc. Tāds ir, ka es pa gājēju celiņu braukt. Yes! Tagad meičām pēc salčiem. Izskatās, ka es būšu iekļāvies man atvēlētajās 20 minūtēs. Palikušas 4 minūtes, lai atgrieztos uz pusdienām. Jā. Apelsīnu limpeni. Maizīte, jā. Jā, tas palika pāri no maizītes. Tu neēdīsi tos pakus salātus. Aime. Aime. Ko? Čau. Pagājušais, kad mēs steigā braucām prom, Muraveju atstāja piekraut pilnu ar tiem ceriņu zariem. Laikam tā jāaizved vismaz līdz ugunskuram jāiekramē. Cilvēki, viņi jau sāk bojāties tajā kravas kastē. Muravejā. Tad es pienākšu tuvāk, labi? Redzēt, vienu brauc. Var nu nedara tā paimalā. Čau, mama. Mammu goda braucienā izvizināja. Vārdienas labā. I'm good filmer. Reka. Redz, mamma. Lūk, norā un he. Nu, vizināties ir ļoti jautri, bet šodien tāpat nebija plānot nekādi ilgie darbi, bet arī tas pagrabs nevar teikt, ka man uzlaboja to manu noskaņojumu. Sakrāmēšu tās izraktās lūk šajā jautrajā palīgā, aizdīšu uz to ugunskura vietu. Iespējams, nākamreiz uztaisīsim ugunskuru. Vai nu viņš ir palicis klusāks, vai man tikai tā liekas? Nu, Večuks šodien izpildīja savu misiju ar uzviju. Gan pastrādāja, gan izklaidēja cilvēkus. Tagad var atgriezties zem savas liepas.
Cik ilgi karāsies tas nokaltušais zars? Nu pat ieraudzīju šādas jaukas strūkliņas. Kāds man vispār var izskaidrot, kā tādas var uzrasties? Kas tas par sviestu? Lietutiņš. Jā. O! Te arī māsas grāmatzīme mētājās. Jē, tad jau te dzīvo nevis sikspārnis, bet čūsks. Nu jā, nav brīnums, ka viņš sabruks. Ew, dibens. Kuku, nabadzīta. Rekur viņa kastē ieleca. Viņa izlec cauri jau. Tāda viltniece. Man divas to valdīt. Es varu lūdzu. Tad es varu lūdzu. Jā, atgriežoties pie tā nabaga pagraba tēmas. Es pat gribētu izlasīt kādu no jūsu ieteikumiem. Kā jūs rīkotos, ja jums būtu tāds skaists pagrabs. Es arī pieņemtu tādu komentāru, kurā būtu teikts, nojauc pie vēlna to pagrabu. Jo no viņa diži daudz nekas labs nav palicis. Kaut gan tās sienas tur iekšā vēl bija tīri labas. Jā. Jā, man tiešām interesē, kā jūs rīkotos, ja jums būtu tāds skaists pagrabs. Tomēr ļoti investēt pagrabā man nav liela vēlme, jo īsti pat vajadzība pēc pagraba liela nav. Sākotnēji bija domājis, ka viņi varēs samērā viegli saglābt tur. Sanaglot spāris, uzlikt kaut kādu jumta segumu un lai viņš tur stāv vēl 100 gadus. Tagad jāsāk domāt kaut kādu citu plānu. Jā, tāpēc ceru uz jūsu iesaisti, jūsu kādu komentāru, viedokli. Protams, pilnībā nojaukt, es domāju, ka tas būtu diezgan darbietilpīgi. Un tā, tāpēc labāk es vairāk izskatītu variantu kaut kādā veidā viņu mēģināt saglābt pa vienkāršo. Tad, kad jau jātaisās uz mājām, tad es atceros, ka no mašīnas jāizkrāmē vēl dažas lietas. Es beidzot paveicās tajā Lidlā trāpīties uz šo te zāģa statīvu. Es jau sen viņu gribēju, bet tad, kad es atbraucu uz veikalu, tad viņu nekur nebija. Un tad vienā jaukā rītā, vienā no Lidliem viņš bija. Bet kāds tas unboxingu šoreiz gan es neveikšu, jo tam nav vienkārši fiziski laika. Nākamā video saturs, garums un arī iznākšanas datums atkarīgs tīri no tā, cik daudz brīvā laika būs, kā arī no laikapstākļiem laukos. Ar brīvo laiku arī, tā kā ir atvaļinājums jau sen ir beidzies. Un tas nozīmē, ka ir tikai sestdienas, svētdienas. Bet video tāpat turpinās iznākt. Varbūt rētāk, bet turpinās.
Speciāli manai kolēģei Vairai. Nu, video ar zemes frēzi tev nāksies pagaidīt vēl kādu laiciņu. Nu, braucam mājās. Braucam. Atā. Atā!